Rēzeknes pilsētas domē kārtējā preses konferencē priekšsēdētājs Aleksandrs Bartaševičs kopā ar vietējiem žurnālistiem pārunā maija mēneša būtiskākos notikumus. Maija nogalē vēl īsi pirms valsts prezidenta vēlēšanām aizvadītas Eiropas parlamenta vēlēšanas. Tajās gan vēlētāju aktivitāte biez zema, tomēr Rēzeknē salīdzinoši valstī sasniegts viens no augstākajiem rezultātiem, nobalsojuši 27% balsstiesīgo. Tas ir noteikti signāls politiķiem, noteikti tas tā ir zīme, ka neuzticas cilvēki politiķiem un netic, ka 8 deputāti, kas pārstāvēs Latviju Eiropa parlamentā, ir spējīgi aizstāvēt tieši Latvijas iedzīvotāju intereses. Kaut gan mans viedoklis, ka tā nav taisnība un tiešām deputāti var ļoti daudz ko izdarīt. Analizējot vēlēšanu rezultātus, aktualizēt arī gaidāmā administratīvi teritoriālā reforma, kuras gaitā Rēzeknes pilsētu plānots apvienot ar Rēzeknes un Viļānu novadiem. Vadības attieksme pret to ir noraidoša. Pilsētai ir savi attīstības plāni, kurus mēs realizējam un nu, kā jūs saprotat, tad runas par reformu gāja jau sen, bet nu, tā konkrētu reformu piedāvāja, un starp citu, nu, pirms tam, ja mēs runājam par administrētu reformu, tad nebija, vispār negāja runas par to, ka pievienos pilsētas kaut kam. Ja? Kāda nozīme ir mūsu plāniem, un vispār priekš kā mēs to visu darījam, un kā viņi plāno kompensēt pilsētas attīstības tempu palieninājumu. Savukārt viens no piemēriem, kur ar valdību izdevies gūt kopīgu valodu, ir finansējuma apgūšana Olimpiskā centra Rēzekne būvniecībai. Maijā Olimpiskajam centram nosvinētis pārusvētki un paveikto aplūkot ieradās Latgales apakškomisija no Saimas. Ir uzsākta būvniecības trešā kārta, kur jau ir apgūti 7 miljoni eiro, no tiem vairāk nekā puse ir valsts finansējums, bet vēl 3 miljoni aizņēmums valsts kasē. Protams, mēs no tās naudas ne tikai no trešo kārtu būvējam, bet daļu mēs nofinansējam arī nojumes būvniecību. Un tagad jau var redzēt dabā, ka arī stadions, kas ir futbola laukums, viņš nu, tuvu nobeigumam, nu, tie darbi, kas attiecas uz nojumes būvniecību un labikārtošanu ap stadionu, arī tuvojas ļoti strauji nobeigumam. Būs gan stāvvietas papildus, gan iespēja piebraukt no augšas tiem tribīniem. Paredzēts, ka Olimpiskā centra būvniecība noslēgsies pēc viena gada. Savukārt katru otro gadu mākslas un mūzikas cienītāji Rēzeknē tiekas festivālā Seven Hills. Visdažādākās mākslas veidi bija pārstāvētas pilsēta, gan cirks, gan dejotāji, gan dziedātāji. Bija iespēja arī izpausties mūsu Latgales rokeriem. Jā, nu kā parasti dzīvo skulptūru šovs. Un vispār es gribu teikt, ka šī sezona ir ļoti aizpildīta, pat parpildīta, var teikt, ar visādiem pasākumiem. Un nu, tiešām mums gaida nākotnī jautra vasara. Galvenais, lai tiešām iedzīvotiem tas būtu interesanti. Viens no interesantākajiem pasākumiem, kas notiks jau pavisam drīz, gaidāms 9. jūnijā. Šajā dienā 4 karavīru grupas no 4 dažādiem sākuma punktiem Rēzeknes novadā mēros ceļu uz Rēzekni. Tikmēr pilsētā laukumā pie kultūras nama būs apskatāma militārā tehnikas ieroču un ekipējuma izstāde.